Ok, sveiki visiem, te ir Kukuruka un es spēlēju Team Fortress 2 kaut kādā serverī. Man darām būtu beigas, ne? Būtu nolagojis. Man arī nolagoj. Atvērš serverī. Neis, fuck. Idiot, kas netaisu. Video bija šip. Bet kas kūlu. Man tas laikam staisīt video. Labāk nebūtu pieredzis, ne? Es domāju, Team Fortress papilnēt. Tas būtu... Aha. Augšā. Es tā neesmu pro. Bet... Ok, es nemāk spēlēt. Jā, ne. Kuram labāk sanāk. Upsi! Nu kā, mani sauc šitie spēlē. Kā man sauc? Kukuruka? Jūrējot damage'us ar to pāra uzspēlēt. Nē. Oi, visi kaut teņš. Es varbūt varētu satikt mani. 400 tūkstoši varbūtu. Es varēsiet ar manim pafilmēt Team Fortress, ja gribēsiet. Man 500. Ok, man tas jāpaspēlēt. Bet pakaļ arī atpakaļ. Pyro! Nu? Jāpamēģina ar Pyro. Ok. Jā, es paņemšu. Quick fix? Nē. Fuck! Interesants. Ok. Labi, es nemāku spēlēt. Šnūps. Nu, visu pretinieku man domi. Es jau taču stūvoju serverus. Tikai ne valandas. Dažreiz. Nu, protams, ka ir tā. What the f... Bet man tāds ekrāns. Jā, brļēt, kalmē. Ok. Es par trauc sūdzu vērtu. Es tā kā... Ko es gribēju teikt? Es Minecraft serveru es nevarēšu paspēlēt, kas ka... Nu kaut kas tas nočikrējās Minecraft. Es kā single player varu paspēlēt. Tas... Stūm... Kaut kāds tur eros? Ā, jā, es arī apdeitot nevaru viņu. To... Minecraft. Vod jaunu versiju. Tāpēc. Nevaru apdītot. Oh, fuck. Viņa vieta to līdz dominēja. Nē. Kurā vieta tāds karts ir? Tā. Tā. Kas es novācu vispār? Nu vai, kur ir es? Kur es esmu? Ko es šitie neesmu? Ok, what the fuck? Bīgaļi. Ok. Būs jāspēlēt tagad biežāk šitā spēle, iemācītos atkal spēlēt. What the fuck? Kā var uzpūst? Te? Ai, ok. Jā, es tevi daudz neko neesmu dabūjis. Es bieži nespēlēju. Varbūt tagad biežāk sāku spēlēt. O, nice. Varbūt... Es jau kādu draugu paspēlēšu. Tā... Pafilmēšu arī... Kaut kad pa... Modern Warfare 3, tad kad es... Iekačošu, man vēl viņš nav... Ko? Bet es taču nemāk spēlēt. Čakaros, kāpē... Ok. Es tu slēpēju ārā. Supa. Kā šito? Slēpēju, saka.
Ok, jānoš jau kāč. Vai kur es esmu? Su. Nav neviens kills. Nu, pipi. Jā, viens. Es redzēju tevi, bet domāju, ka tu mēr... Bet, nu, kļūdījies. Ah! Vai ko paspēl? Nu, ir pie paspēl, es vienkārši... Ai, pēri. Vai? Ai! O, nē, es viņu novacu. Yeah! Es esmu pro! Oh, fuck! Vairāk nē, esmu pro. Ok, jāmācis sniperi spēlēt. Jāmācis ar sniperi spēlēt. Vai nav mūgurs. Nehočam. Jā, viens, es varbūt to... Nu, arī pafilmēšu to. Katru viņu sauc Manvis Robot. Labi, tā viņu nesauc, bet kaut kā tam līdzīgi viņu sauc. Fuck! Nu, tur kur tā kā... Pret robotiem. Voice! Medic! Medic! Ah! Shit. Ar šito jāpaspēlē. Tā, kur varētu viņu nolikt? Ok, šitie ne... Fuck! Ah! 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 Bāst. Ah! Ok. Nevajadzēja vien. Nu kuriens viņš tur? Pārādījās. Bet es vien tā neesmu novēc, tikai vien čalīti. Viņš ar pējiem mēm. Es zinu, ar ko paspēlēšu. Nu, bet nebūs numeris, ja bija maz HP. Bet man tā arī bija maz. Spēlēs ar spai! Svienīt bija ar viņu pro. Vairāk neesu. Tāpēc es esmu un ko es saku, es spēlēs. Mēs viņu bija pasakot. Nē. Es nevaru spēlēt. Vai, nē. Ko es argad galvīt, ja pirmajā vietā? Tā taču mēcina laika. Nē, vienu. Es kakāju. Idiots, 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 idiots. Idiots, manu. Šito mēslu, nu. Viss! Viss? Smugurā ir. Viss! Ku? Čīters. Armeti, kad esi bēg. Yes! Okay! Kur tu esi? Sopranto, ne? King? Okay, pamēģināšu pilstolīti. Iemi, ko es spēlē abajiem? Nā, man divi kīli.
Mums paņem laikam nekas nav dabūt. Kas tas ir? Ā, jā, tas laikam tas nerģi viņu. Tūt. Kas tas bija? Kā šito varēja izdarīt šo aizmetis? Kur man citīs? Ha? Ej! Piedod, ka tev iespēr. Pārvērtīs jūs neredzams uzreiz, kad šitas attaisīsies un nošaušu tevi. What the fuck? Čīti! Ai, jau jāpspēlē šito. Demo man vai kā tur viņš... Slokam demo man... Es nemāks viņš... Spēdējā vietā! Nē! Yes! Tā būs beidzot... Bazooka. Patrons ieslēgs. Yes. Beidzu tablīt kaut kur nav. Mums neesam, vai viņš var normāls. Būs jāpskats. Labi, beidzot uz kādu novācis. Es ar šito māku tagad spēlē. Laikam. Es arī surfu spēlēju šiten. Mierdīk man, oh fuck! Skaties, okay. Oh fuck! Go, go, go! Problem. Fuck! Ātrāk. Paralēdējies. Kas tas bija? Ātši man ir. Tam ir. Sliktais. Magic! Nie, jū, hua! Oi! Es esmu idiots. Bet es tur prieks, ka spēlēm ir. Tik saku so. Ok, mēs jau tik tā. Ok, paņemšu to otru. Yes, snova ciņa. Bet es varu šito labi spēlēju. Oh, yes! Nu, fa, kā tur varēja pasaukt? Bet man krītis varēja lietdarīgāk izmantot. Četri skills es tikai izstāks. Tāpat bija tukšs mediķis. Ak, kas... Tolum... Ah, ab... Man... Tā visiem spēc filmēt un tiksimies nākušajā video.